visu par kartiņu, ja? Ko jūs man atsūtījuši un ko, kas man ir iepriekšējā, ja? Vārds sakot, jums ir kaut kāda noteikuma, ka man viņi ir jāiznīcina, ja? Nu, pat ne jāiznīcina, jums to kartiņu ir jāatgriež vienkārši, un tad mēs sūtam atpakaļ izdevēju iestādē to dokumentu, lai viņi var norakstīt beigās. Izdevēja iestāde saņems un ko viņi darīs? Viņi iznīcinās viņu, ja? Nu, visticamāk kaut kad ar laiku, jā. Un izdevēja iestāde mums ir migrācija birojas, ja? Pilsonības migrācijas lietu pārvalde, jā. Jā, jā, jā. Tad tie jūs dricelēši to dabūt, ja? Ļoti labi. Var sakot, man ir svarīgi iziet uz tiešo kontaktu ar viņiem. Man, es varu ar viņiem sazināties pa tiešo? Nu, jūs gribat tā kā paturēt sev to kartiņu? Netik daudz tas, kā mani interesē taisnī uz tiešais kontakts ar pilsonības un migrāciju departamentu, jo es taisnī esmu Latviešu biedrības goda tiesnese un mēs esam atklājuši, kad šīs ID-kartes īstenībā ir vergu ID-kartes. Mm-hmm. Bet nu, mēs bez viņām vispār izdzīvot nevaram, vai ne? Nu, tā tas un tāpēc ir, jā, mums viņas ir vajadzīgas. Nu, mēs šajā nāves nometnē, vergu nometnē, nu, lietojam viņas, protams. Bet man ir vajadzīgs, pirms es viņu atgriežu, nu, dabūt no viņiem, kāds ir īpašnieks šiem departamentam. Saprotiet, īpašnieka deklarācija, labuma guvēja deklarācija. Es vienkārši gribu šo momentu izmantot šādam juridiskam procesam. Jā. Dita, sakiet, tas e-pasts, kas ir nu et dita, nu, tas ir jūsu e-pasts. Jā, to mēs varam izmantot, jā. Jo, nu, varbūt es uz e-pastu, uz jūsu e-pastu atsūtīšu viņu kontaktus. Jā, brīnišķīgi, Rolanda. Jā. Kā bija jūsu uzvārds, Rolanda? Uzvārds? Jā. Timermanis. Timermanis, jā. Un kāpēc jums ir akcents? Kas jums ir dzimtā valoda? Nu, nē, nu, Dita, nu, tas jau ir personīgs jautājums. Nē, tas nav personīgs jautājums. Nu, jūs strādājat latviešu vēstniecībā. Nu, bet mēs runājam latviski, jā, tā kā viss. Nu, bet jūs varbūt tās esat ārzemju aģents, kas vada šo nāves nometni. Nu, visārā ziņā, saprotiet, tas, mums ir visi šie izmeklējumi tagad jāveic. Ne jau tas, ka mēs jau netaisamies jūs tur sodīt, vai ko mēs saprotam, mēs visi esam nāves nometnē, vai ne? Nē, nu, Dita, tie jau mani personīgie dati. Tie nav jūs personīgie, jūs strādājat valsts viesniecībā. Jā, nē, nu tā tas ir, tā tas un, ir. Un mums ir tiesības zināt, kas jūs tāds esat. Es jums atklāju savu vārdu un uzvārdu, tas nav noslēpums, jā, un... Un kas jūs, to, kādas tautības jūs esat? Nē, nu saprotiet tautību. To arī nedrīkst prasīt, jā? Protams, jo tautību pat pasē var nenorādīt, un tas tiešām ir personīgs tautība, reliģija. Nu, un, jā, tas ir personīgs jautājums. Nu, nav tas tā. Tas ir, mums taču latviešu izdzīvošanas jautājums tagad. Mums pašiem jāvada savus vēstniecības un valsts struktūras, nevis citu tautību, svešu reliģiju pārstāvjiem, ja? Tāda lieta, Rolanda. Bet vienkārši es jums pastāstu, ka mēs vadam kapitulācijas procesu, ja? Un mēs kārtosim savus latviešu valsti tagad un sakārtosim, un jums arī būs ļoti labas iespējas tajā valstī, ja? Nebaidieties, ka mēs jau netaisamies pāri darīt, jūs esat brīnišķīgs svēts cilvēks. Jā. Bet vienkārši jums būs arī lielās daļas, mēs esam izveidojuši, 125 biljoni jūsu daļa ir šajā jaunajā iekārtā, kur nebūs karš arī, ja? Tā kā jums ir visas, es jums lūdzu sadarboties, jā, ar latviešu biedrību, un tad viss būs labi. Jā. Un visiem sirsnīgi sveicieni, latviešu biedrība beidz okupācijas struktūra kapitulācija, jā? Un to mēs izdarīsim caur šo e-pastiņu arī. Liels paldies jums, Rolandiņ, ka jūs man pazvanījāt. Labi, Dita, sarunā. Tad es jums atsūtīšu to e-pastu, jo nu, tas ir ļoti svarīgi nokārtot ar PMLP to jautājumu par veco kartiņu. Ja, jo es to saprotu, un ļoti labi, ka tas bija svarīgi. Ja? Tad man arī rodas iespēja iziet uz tiešo kapitulācijas saskarē ar nāves nometnes vadību. Labi, ļoti labi. Paldies jums, Rolandiņ, un skaistu jums vasaru. Visu labu. Paldies, visu labu, jā.